Ar saukli viens ceļš visiem šodien atklāta organizācijas Latvian Cycling Girls satiksmes drošības akcija sadarbībā ar Ceļu satiksmes drošības direkciju. Akcijas mērķis – vērst satiksmes dalībnieku uzmanību uz savstarpēju cieņu, lai novērstu negadījumus. Plašāk stāsta Artūrs Oļševskis. 9 miruši, 189 ievainoti un 21 smagi ievainots. Tā ir cietušo velosipēdistu statistika šogad. Kopš 2017. Gada uz Latvijas ceļiem negadījumos bojā gājuši 77 velobraucēji, no kuriem 34 avarējuši apdzīvotās vietās, bet 43 ārpus tām. Pēdējo gadu laikā negadījumu skaits gan samazinās, bet ne strauji. Pēdējo gadu laikā mēs redzam, ka ir daudz tiek darīts, un tas ir virziens, kurā visi mēs ejam, ka mums ir jāspēr soļi, lai pilsētas kļūtu draudzīgākas velobraucējiem. Sieviešu amatieru velobraukšanas klubs Latvian Cycling Girls sadarbībā ar Ceļu satiksmes drošības direkciju sāk akciju Viens ceļš visiem, lai vērstu uzmanību, ka gan autobraucēju, gan velosipēdistu, gan arī gājēju savstarpējā cieņa un izpratne par drošību palīdzēs izvairīties no nelaimes gadījumiem. Riteņbraucēji ir daļa no sabiedrības. Mēs esam daudz, mēs kļūstam arvien vairāk ar katru gadu, un arī automašīna kļūst vairāk, un mums visiem uz tiem ceļiem būs kopā jāsadzīvo. Ar šo akciju velobraucēji vēlas panākt izmaiņas likumos, kas aizsargātu riteņbraucējus. Piemēram, ka autovadītājiem jāievēro 1,5 metra distance apzinot velosipēdistus. Faktiski vienīgais, ko likums paredz, ir tas, ka velobraucējiem ir jābrauc vienā rindā pēc iespējas tuvāk ceļa malai. Reizēm, kad ir bīstamas situācijas, mēs nebraucam pašai ceļa malai, tieši pēc pašas ceļa malas, jo mēs gribam, jo tad mēs kļūstam neredzami. Un automašīnām liekas, nu ko tad tas velobraucējs, viņš ir tur pie pašas malas, pabraukšu garām, nekas jau nebūs. Taču velosportisti teica, ka tieši šāda metode viņus pasargā, jo tas piespiež autovadītājus piebremzēt un apdzīt apdomīgāk. Velosipēdistiem savai drošībai ir jānodrošina sava un sava braucamā redzamība ar atstrotājiem, gaismām, spilgtu apģērbu un jāapzinās, kā arī pašiem ir jāvērtē citi satiksmes dalībnieki. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.